kā jau redzētī priekšējos raizos, būt mēdīpratēgim ir cīši svarīgi. Turklot itē epašēba ir cīši noderēga arī sev, kuram nu mūsim, tamā vadā arī mūziki. Par to raidījumu cikla noslēgumā apsarunosim vairok vai mozok, nopītņi vai nanopītņi, ar divajām latgadīšu grupām. Meistarklašu projekts iezupsi mūsu sitamā vosurā gaistā Rogaukā, latgadīšu pusaudžu nūmetnī sūplok, par kuru jau stostā mūtrumā raidījumā. Nu jūs tad toļok arī vairok interesanti jautri padūmi. Mums atrast, kur var atrast? Nu nav var mūs atrast. Mēs paši atronam vītas, kur spēlēt, vītas, kur mēs atronam cilvēkus, mēs atronam drēbis reizam. I katrai vītai mēs esot veļtījām himnu, ko dzirdēt ir šodien tī, kas bija klot, un kas nebija tī nedzirdēt. Kā es škirot informāciju, kam ticēt, kam neticēt? I vai jūs paši tam sekojat vispār savā ikdīnā, vai nav laika tam sekojat? Tad pa labi i pa kreisi. Nos, kur ir pa vidā mītāli? Jūs galvenīs veritēs. Jā. Ka nezavēršat, tad jūs neko nesaprasit starpēbu. Ar kad jūs šit, ka saprotat starpēbu, vēl tad saškirot sajūt. Jā, i pēc tam tad jau var labajā i kreisē plauktē salikt. Bet ja tev bēl tu internets, cikā bēl televīzējā, Tu paļupomu redzi sabēgtu, tik daudz kulāto zloba neizdarētu, bet ne tev būtu internets. Es zinu, ka daži, kas verās tagad, jie domāja, ka mēs neskaidu tie brīdakli vai čāmakli. Nā, mēs esam ļoti nopietni cilvēki. Bet nevā gatai, dēļ tam, ka pilns internets vēl ar lietām. Galvenīs nedarēt, runot. Jā! Galvenais nav darēt, bet galvenais ir runot. I tu moca Facebooks. Jā, tā kā sekojat Facebookam, galvenais ir runot, nav es darēt. Tieši tā. Nu, te ir mēģinām tagad, ka vēl apgrīstu psihologiju bārni mocēt, ja? Tas nustrodai? Da, i tāpat YouTube varas. Sakrosim naudu, nu pieksim bemku, patumā sotim biznesu, Aitēņiem ir grupa, kas apsavīnojot rogaukīšiem i saļnavīšiem ar izpilda visai jautru repertuāru. Jī turpunāja kodreizējos grupas kapliceļu, bet ar jaunu skaņījumu un nūsaukumu. Tūgan skaļi nāsķāsim, varat izlasēt poši. Citi jau vecāki cilvēki nevar izrunot, kas tas teica par nūsaukumi. Fakturīs, citi pasaka par faktūrām, naskiedam, nu zin, nu kā kurš izlasam. Nu tikam gāja kameriem skaidros izklārēsi, saucit, kā gribit. Na tik nasaucīt par pūdu un nanulaidīt ūdiņi. Mēs tā, vat, kai broli Galaheri, iztaisām tādu razvodu. Bet tas baigi aktualizēja, cilvēki par to runāja. Tomēr izpilda kapļu dzīksmes, cover versijas. Bet arī mēs mēģinājām radāt arī pošas savas tagad. Baigi aktīvi to strādājām. Un arī, piemēram, šodien mēs mēģinājām dzelža vilka dzīksmi vīnas nakts bobeņa. Mēs tur kur nūdzīžam vai kas? Es tur saprotu, ka es citurreizi škiebi kreiz nepareizi. Man tamā momentā ir viss vienalga. Es tikai goju, tas ir tu, ļa. Dzīvam toļo. Es višu cilvēki vispār. Viņi saka, ka tu dzīdi, saka, var saprast vārdus latgaļiski. Saka, pat čiulis var saprast, par ko tu dzīdi. Saka, es tak cenšos. Margarita jaunīša mīsu, ka sociālajūs teiklūs mozok pazaļauti zorzemnieku pīredzi, vaira novērtēt sūdzam to valūdu, i izpie pavaļāt līderēgai laiku, i koč kod arī pazasauvaļot kūpā ar saimi. Jī pazaverās, kur nebējis, kur naskas nebējis, i šausmīgi izadūmoši, kā ar to naudu var pelnēt, un viss, jo es tur bijuši blogers, es tī bijuši vēl, da kēc tu blogers? Saprast vāga tīm jaunīšiem i tīm bārņiem, 10-20 gadi jūs būsit jauni smuki, tad jūs soksit palikt vaci. I kēdi, ko te jūs tī darēsit tūlēk ar teleponu staigosit? Pazaverīs man pazarodi avērvīna grumba. Pazaverīs manas lūpas vairs nav cik pīza pajūtuši, jo etis lapsiņa pūzni. Nu, bet reāli. Sopu sērnici atgodināja, ka sev kuru informācija ir svarīgi porbaudēt. Vēl labāk, ka tu Čehu kanālu pazavērtīs vai Zvīdru vai Poļu. Tā kā tu būsu saliksi kūpā, tad kaut kas varbūt sāks veidotīs. Tad tu iesacētu visiem skatoties, balstāties ne tikai uz vienu viedokļu, ne uz vienu lūtu informācijas, bet
kad tu gribi kaut ko, tu zinu, skaļi sacāt, citiem vajag gaunīt jau pat sev, domāt kaut kā ir, tad nu, izvērtēt no vairākiem malūtiem. Ja galu galā atcerēsimies vīnu, mēs visi dzēvojamies vīnas zemētis, visi esam cilvēki, ir neatkarīgi no to, kas mēs esam, tad jozadraudzējam vienam ar otru, bet jo respektē sevi. Par to, ka tim zanīga būstētīs, zvarbo tīci lūstētīs, ir visi kūpā, tī, kur guns, kur turājās.